Re! Viss ēters ir te! Latvijā ir 66 Raiņa ielas. Luīzes Pastors jaunākajā grāmatā uzmanības centrā arī ir iela ar tieši šādu nosaukumu. Šeit ir absolūti tā Raiņa ielas sajūta, ka ir kaut kas varbūt nepareizs, līdz galam neizdarīts, bet mēs to vienmēr varam salabot pa savam, piesekt ar smukumiem. Un grāmatā arī mākslinieci Ieva Jurjāna Brinšīga to ir parādījusi, ka kā mēs varam nu, tādas otrais neizmantojams lietas kā gumijas riepas pārvērst par puķu podiņiem un dzelzes gultās iestādīt puķes. Iedvesma rakstniecei veidojusies no kādas nejauši pamanītas meitenes. Viņa ar saldējumu rokās devās mājup, pēdējā brīdī pie mājas pārlicot par sētu. Pēc notikušā rakstniece sākus lūkoties apkārt un sapratusi, ka iela un tās iemītnieki varētu kļūt par izpētes objektu. Es redzēju, ka tur ir tik daudz jocīguma, ka ja es par tām tieši sākušu rakstīt, visi teiks, ka es pārspīlēju un smeloju. Patiesībā es pārnesu to, ko es redzēju, es pārnesu vieglā absurdā savā stāstā. Un žonglēju šīm te nepareizībām. Vienlaikus arī patiesībā es sāku mācīties žonglēt pa īstam ar bumbiņām. Man likās, ka žonglēt iemācīties būs vieglāk nekā uzrakstīt šo te grāmatu, bet izrādījās otrādāk. Viņas prāt arī stāstā parādās žonglēšana, tikai ar ekonomiskām un sociālām tēmām, it kā mēģinot tās noturēt gaisā. Papildus skaudrajām atziņām stāsts iepazīstina lasītāju ar cilvēku, kura vārdā šī iela ir nosaukta. Vēlējos lasītājiem, maziem lasītājiem ieskicēt, kas ir Rainis, ko tas mums nozīmē, kāpēc mans varonis dzīvo uz Raiņa ielas. Un šajā grāmatā ir, es ceru, ļoti jūtamā gala un sākuma un gala sajūta. Tā viena no lielajām domām ir, ka tad, kad kaut kas beidzas, tās nav beigas. Tas ir kaut kā sākums. Un šeit es gribēju radīt to sajūtu, ka šai grāmatai nav beigas. Grāmatas lapusēs stāsts mēģinās ieraut gan pirmsskolas vecumu, gan pirmo klašu skolēnus. Savukārt ilustrācijas veidos papildus iespaidus. Īpaši to varēs pamanīt pēdējā nodaļā, kur ar vizuālo stāstu, bez tekstuālā paskaidrojuma, tiek veidots it kā grāmatas jaunais sākums. Sākums lasītāja vēlmē piedzīvot vēl kādu grāmatu. Un uz Vēniec, Igors Tūns, Latvijas televīzija.